Daniela grāmatas otrajā nodaļā ir šāds teikums. Dievs atklāja dzīvais apslēpto. Viņš zina, kas ir tumsā, gaisma mājo pie viņa. Un apustuls Pāvils raksta, bet mums Dievs to ir atklājis caur savu garu, jo gars izdibina visu, arī Dieva dziļumus. Kurš cilvēks gan īsti pazīst cilvēku, ja ne cilvēka gars, kas ir viņā? Tāpat arī Dievu neviens īsti nepazīst, kā vien Dieva gars. Un mēs neesam saņēmuši šīs pasaules garu, bet garu, kas nāk no Dieva, lai spētu zināt to, kas mums dāvināts no Dieva. Un to mēs runājam nevis cilvēciskas gudrības, bet gara mācītos vārdos, garīgo izskaidrodami garīgi. Miesiskais cilvēks nespēja uzņemt to, kas nāk no Dieva gara, jo tas viņam ir muļķība. Viņš nevar to saprast, jo tas ir izdibināms garīgi. Tie ir svēto rakstu vārdi. Trīs nedēļas mēs esam runājuši par attīstību, par apziņas attīstības pakāpēm. Un nebiļus rodas vēlme augt ātrāk, izaugt cauri visām pakāpēm un pēc iespējas ātrāk sasniegt mērķi. Kad tad beidzot būsim izauguši, kas mums ir jādara? Vai varētu būt tā, ka garīgi, ticīgi cilvēki aug ātrāk, ka viņi ir nobriedušāki nekā pārējie? Varbūt pietiek ar to, ka mēs esam ticīgi, un viss pārējais risinās pats no sevis. Un te mums ir viens otru jābēdina, jo tas, ka mēs esam, un es domāju, tas piedar pie katra no mūsu dzīves lielās bildes, tas, ka mēs esam garīgi orientēti, nebūt nenozīmē, ka mēs esam arī izauguši. Cilvēks, kurš piedzīvo garīgas pieredzes, nebūt nav nobriedušāks un izaugušāks kā citi. Un šī atziņa ir svarīgāk nekā pirmā brīdī šķiet, jo tā atdzesē mūsu lielās ambīcijas un arī augstprātību. Garīgās pieredzes ir viena lieta, bet augšana pavisam kas cits. Jo ar augšanu ir tā, ka tā notiek vēsturiski. Lai tu izaugtu par trīs gadnieku, tev ir nepieciešama kā minimums tieši trīs gadi. Lai izaugtu līdz skolas vecumam, tev ir vajag kā minimums septiņus gadus. Vai sešus. Vai kļūtu pilngadīgam kā minimums 18. Vai kļūtu par 30 gadnieku kā minimums vismaz 30 gadi un tā tālāk. Nekas nevar notikt ātrāk. Vēlāk gan. Dažs labs pat 50 gados, kādos aspektos ir iestrēdzis pasmitgadnieku līmenī. Cits 70 gados joprojām dažādās sfērās izturās tā, kā viņam būtu 20. Un tieši tāpat ir ar sabiedrību, baznīcu un cilvēci. Tā veidojas vēsturiskā procesā. Un mēs ar jums esam kādā konkrētā šī procesa punktā un nekādi nevaram pasteicināt to, kas vēl būs. Tam ir jāizaug un tam ir jāizveidojas. Tāpēc arī ir tā, ka reliģiju vēsturē atkal un atkal mēs sastopamies ar to, ka dažādi garīgi skolotāji, pravieši, apustuļi, kur sasnieguši īpaši garīgas pieredzes, bieži vien praktiskajā dzīvē izturējušies destruktīvi, amorāli vai neapgaismoti. Īpaši aizgrābtības vai apgaismotas apziņas stāvokļu pieredzēšana būtu vēl nenozīmē automātisku pabīdīšanos uz augstāku, morālā ziņā integrētāku apziņas pakāpu un kādu augstāk attīstītāku ētiskas izturēšanās veidu. Kristīgā vidē pazīstams piemērs ir Bernards no Clairvaux. No vienas puses mēs redzam, ka šis baznīcas svētais un vairāk nekā 70 klosteru dibinātājs ir ārkārtīgi darbīgs un dziļš kristīgs mistiķis, kas viennozīmīgi pierāda, ka viņš ir piedzīvojis kontemplatīvas apziņas stāvokļus. No citas puses viņš uzņēmās masīvas baznīcas varas politikas grožus, izpaudās kā ugunīgs krusta kara kurinātājs pret musulmaņiem. Kā viens Kristu mīlošs cilvēks spēj ienīst ienaidniekus, tos aicināt, iznīcināt?
Šī ir kliedzoša pretruna, taču to uztvēra tikai sākot ar oranžo pakāpi. Turpretī Bernards bija viduslaiku cilvēks, kurš tā arī nekad neatstāja sarkani zilo apziņu. Tāpēc ir jāspēj šīs abas pavadas vēsturisko attīstību, apziņas attīstības procesu. Un kontemplatīvo tradīciju šīs abas pavadas savstarpēji atšķirt un arī turēt kopā. Kas tad vienu kontemplatīvi orientētu cilvēku atšķir no pārējiem? Varbūt varētu teikt tā, ka šie cilvēki ir īpaši trenējušies noenkuroties tagadnes mirklī, no tā atspērties un novaisties savos paša dziļumos. Viņus var salīdzināt ar dziļūdens nirējiem, kuri Dieva gara vadīti nenogurstoši ienirst Dieva dziļumos ar mērķi tos izpētīt. Kā garīgo pieredžu veidus varētu iedalīt? Viena iespēja ir izteikt tos tajos stāvokļos, kurus mēs pazīstam no miega pētniecības. Protams, mēs zinām, ka katrs cilvēks diennakts laikā piedzīvo trīs apziņas stāvokļus, nomodu, kurā, cerams, esam visi šajā brīdī, tad sapņošanu un dziļo miega fāzi, kurā sapņus neredz. Un, protams, ka sapņošana un dziļais miegs ir tad, kad mēs gujam. Un šie stāvokļi atbilst tiem stāvokļiem, kurus var piedzīvot arī meditācijas fāzēs. Nomodā mēs piedzīvojam labi pazīstamo fizisko ķermeni. Mēs esam savā ķermenī. Sapnī, sapņošanā, mēs sastopamies ar kādu citu, ja var tā sacīt, ķermeni. Mēs labi zinām, ka tad, kad mēs sapņojam, mēs varam darīt visu kaut ko tādu, kas nav pakļauts telpas un laika likumiem. Varam lidot, mēs varam ieņemt dažādus tēlus. Taču dziļajā miegā tā saucamais ķermenis kļūst vēl smalkāks. Mēs parasti no dziļā miega neko neatceramies, jo vairs nav nemaz ko atcerēties, nekādu objektu vai tēvu. Ir tikai tīrais tukšums, kurš vēl nav ieņēmis nekādu formu. Un varbūt tikai dažiem izdodas apzināti piedzīvot ceturto stāvokli, ko varētu nosaukt par nedualitāti. Kad apziņa ir iegājusi lielajā es esmu, kas redz un apliecina visu, bet kurā pašā kā viens veselums ir ietverta visa realitāte. Un vai sāktu iet kontemplatīvo ceļu, mistiķu ceļu, ir jāsāk nevis ar kaut ko bezgal sarežģītu, bet gan ar vienkāršu, pamodinātu, vērīgu visa uztveršanu. Es redzu akmeni, es lasu tekstu, darīt to, ko darīja Jēzus, kad viņš apsēdās un vēroja tempļa apmeklētājus vai zvejniekus, vai kad aplūkoja sinepju sēkliņu, nezāles vai raugu, avis vai vīna, kaunus, kad viņš atklāja parastajā neparasto un uz to savās līdzībās norādīja. Jo mistiskā ceļa pirmais solis ir izbrīns. Dvēselē ir nepieciešams izbrīns. Atraisīšanās no tā, kas parasts, no ieradumiem, no viedokļiem, kas sablīvējušies ap mums kā tāda taukslāja, bieži padarīta mūs nejūtīgas un trūs. Mums jau viss ir zināms. Tāpēc bieži tas, kas sagatavo mūsu sastapšanai ar Dievu, ir radība, daba, skaistums. Šis pats Bernards no Clairvaux pat vienreiz teica, ka viņam nav bijuši nekāda cita, garīgi skolotāji kā vien grāmatas un ozola. Un tad, kad tu esi ievingrinājies redzēt ārējo ar maņām uztveramo pasauli, tad šo spēju var izmantot kā tādu rīku, iegremdējoties iekšējas realitātes uztveršanai. Dvēseles pilnība, pie kuras tādā veidā var nonākt, tad no atbilst tiem pazīstamajiem tēliem pārbagātajiem stāvokļiem, ko mēs atklājam tad, kad sapņojam.
Jo katru nakti mēs pieredzam ar fizikālajām likumsakarībām nesasaistītu pasauli. Sapņu tēvi, kas vienkārši nāk un iet, kuros vienkārši tu nokļūst. Tu viņus nevari bieži vien mainīt. Patiesībā tad, kad mēs apjaušam, kad mēs sapņojam. Un kad mēs pieņemam lēmumu sapnī, zinādami to, ka tas ir sapnis, kaut ko apzināt darīt, tas jau ir augsts līmenis. Un mēs zinām, ka jaunajā derībā ir daudz tādas vietas, kur Jēzus uzsver šo svarīgumu palikt nomodā, šo garīgo pamodinātību, palikt nomodā un redzēt to, ko Bībele bieži vien sauc par parādībām. Parādībām. Atceraties, ka apustuļu darbu grāmatā ir stāstīts, ka apustuls Pēters lūkšanas laikā redzēja parādību. Tur viņš trīs reizes redzēja pavagu pilnu ar kustoņiem, kas nonāk no debesīm un dzirdēja vārdus kauju nēd. Un šīs tēvainās parādības dēļ Pēters, kā zinām, atraisījās no saviem stingrajiem jūdu šķīstīšanās likumiem un atvērās kopībai ar pagānu kristiešiem. Un Pētera stāsts ir tas, kurš mums atklāja, ka šo iekšējo tēvu pieredzes ir tās, kas mums palīdz atzīt savas kļūdes un savus ierobežojumus. Un tāpēc ir milzīgi svarīgi nepārvekt pāri šai tēvainās redzēšanas pakāpei un neaiziet tūdaļ kontemplācijā, kur mēs cenšamies neko neiestēvoties, neko neiedomāties, jo kamēr mēs neesam vērīgi izskaidrojušies ar šiem tēliem, mūsu ego būs tas, pret ko mums būs jācīnās šajā klusumā, un kas zina, varbūt mēs arī tam padosimies. Ir svarīgi neizlaist šo soli. Tāpēc iesācējam meditācijā ir jāļaujās saviem iekšējiem tēliem un simboliem, un tas taču ir kaut kas tāds, kas ir vienmēr pasaulē krāts, jo visās reliģijās ir šie tēvi, simboli, mākslas darbi, attēvi, kurus ir klusi jāvēro, kuru priekšā ir jāstāv, un tas izraisa kā iekšēja pieredze un kļūst mums par logus dievišķu pasauli. Un tad pamazām mēs varam nonākt pie tā nākamā soļa, kurā tad nu tiek apklusinātas domas, griba, arī rīcība. Nonākt dziļumā, kur nav ne domu, ne tēvu, ne kādu viedokļu, ne kādas rīkošanās, viss ir tikai skatīšanās un būtība. Un tieši tie nobriedušākie mistiķi ir tie, kas vēl tikai nopūvas ar atraisīšanos un iztukšošanos no visām domām, priekšstatiem un tēliem, nonākot tur, kur nekas vairs nav starp viņiem un Dievu. Jā, evaņģēlijā par to ir sacīts, ka viņam vajag augt, bet man iet mazumā. Jo nav jau nekāda priekšstatu vai tēvu, kas varētu ietvert sevī Dievu un pienākt brīdis, kur mēs saprotam, ka šie priekšstati un tēvu ir tikai bijuši rīki vai ceļa rādītāji. Un tu kļūsti par to nosvaucīto tukšo tāfeli, uz kuras Dievs var pats rakstīt savu vārdu. Kad tu klusumā neatvaidīgi atkārto vienu to pašu teikumu vārdu, vai arī tikai klusi ieelpo un izelpo, tad tavs gars noviecās pretī dziļumiem, un tas virziens vairs nav tik daudz uz Dievu, bet iekš Dievu. Taču ir kāds ceļš vēl tālāk. Un par to stāst viens stāsts. Par to, ka kādā Japāņu klosterī viesojās kāds katoļu jezuītu tēvs. Šajā klosterī viņam zen meisters ir jautājis, nu pēc kādas metodas tad viņš meditē. Tēvs ir teicis, ka viņš ir kluss bez vārdiem, domām un tēliem un idejām un sēž Dieva klātbūtnē. Zen meisters ir gribējis zināt, vai viņa Dievs ir pilnīgi visur. Tēvs ir to apstiprinājis. Tad meistars viņam jautājis, vai viņš ir ietērpies Dievā pavisam? Arī to jezuīts ir apstiprinājis. Un jūs to piedzīvojat, meistars nemitējies izjautāt.
atkal piekrītoši galvas mājiens. Tad zemmeistars to ir atzīnis kā ļoti labu un teica, dariet tikai tā vien tavāk. Ar laiku Dievs pazudīs un pāri paviksiet tikai jūs. Tas nu ir šokējis katoļu jezuī tēvu, jo tas šķitis pilnīgā pretrunā ar visu, kas viņam kā kristietim svēts. Viņš šūpojas galvu un teica, nē, nē, Dievs nepazudīs, varbūt es pazudīšu, bet tad jau pāri paviks tikai Dievs. Jā, jā, meistars ir atraucis, tas taču ir viens un tas pats. Pat tiešām vienmēr parādās apmulsums, ka tiek teikts, ka pazūd es. Un rietumnieku ausīm tas skan jo īpaši saimojoši, ka kāds saka, ka Dievs pazūd. Taču ceļa galvā visi priekšstati par to, kas esmu es un kas ir Dievs, tas pazūd. Un nav vairs nekādu pretstatu, visi ir savienojies savā sākotnējā, nedavāmajā un neradītajā vienotībā. Un nav vairs nekādas plaisas starp debesīm un zemi, nekāda atšķirtība starp to, kas raugās un to, uz ko raugās. Acs, ar kuru es raugos Dievā, ir tā pati acs, ar kuru Dievs skatās manī. Mana acs un Dieva acs, tā ir viena acs un viena skatīšanās un viena atziņa un viena mīlestība, saka meistars Ekharts. Šo visu piedzīvoja arī Jēzus. Jo viņš bija pirmais skolotājs rietumu pasaulē, kurš stāstīja par šo vienotību, kad viņš teica, es un tēvs, mēs esam viens. Un, protams, laika biedri apsūdzēja viņu zaimošanā, jo kā nu viņš cilvēks būdams var darīt sev par Dievu. Bet Jēzus arī saviem mācekļiem apsolvīja, ka arī viņi saņem šo patiesības garu un beigās atzīs, ka es esmu tēvā un jūs manī un es jūsos. Un tas viss atklāja šo Jēzus sākotnējo seju, Dieva seju, kas ir visu mūsu seju. Kā rakst Pāvils, ka mēs visi būdami atsektu vaigu, atspoguļojam kunga godību, un kungs, kas ir gars, mūs pārveido pēc sava tēva aizvien lielākā godības spožumā. Un tā no kristieša cilvēks kļūst par Kristu. Savienošanos ar Kristu, tai kaut kas tāds, kas tiek pieredzēts iekšienē un vienlaicīgi aptver visu. Taču, ko darīt, ja patiešām ir tā, ka varbūt kādreiz, varbūt kādā brīdī, varbūt uz sekundi, tu nonāc tik tālu, tu esi uzkāpis pašā kalnā. Jaunā derība vēstīja, ka tad, kad Jēzus ar saviem mācekļiem bija uzkāpis apskaidrības kalnā, un Pēteris, Jānis un Jēkabs piedāvāja viņam un visiem viņiem tur augšā palikt un uzcelt būdeņus, vai nekad vairs nebūtu jākāp vajā, Jēzus šajā kalnā palikt negribēja. Viņš nokāpa no kalna un tūdaļ vajā sastapās ar pasaules sāpēm. Kā mēs lasām, ka viņa pirmā aktivitāte pēc apskaidrības bija kāda maza, ar epilepsiju slimu zēnu dziedināšanu. Un epilepsija ir tas tēls, kas atspoguļo patiešām šo plosīto un raustīto cilvēku ciešanu sašķeltību. Patiešām apskaidrotais nokāp no kauna, lai kļūtu par pestītāju, žēlsirdībā, kalpošanā. Tā ir tā, Tas ir tas, tā ir tā vilkme, ka tu nepaliec šajā apskaidrības kalnā, un tu patiesībā šo apskaidrību, šos brīžus, šīs sekundes vērtē zemāk nekā to, kas tev ir jādara kāpjot no šī kalna. Meistars Ekharts reiz rakstīja tā, ja kāds atrastos tādā pašā aizgrābtībā, kā reiz svētais Pāvils, un uzzinātu, ka kādam slimam cilvēkam vajadzīga silta zupiņa, es tad cienītu daudz augstāk, ka viņš atteiktos no šīs mīlestības aizgrābtības un dotos kalpot šim cilvēkam, patiesībā kalpojot Dievam. Taču kalpot Dievam mēs varam, ja mēs ieskatāmies tuvāk, kas viņš ir.
Un tāpēc mūsu pēdējā noslēdzošā tēma šajās pārdomās ir par tādu neparastu lietu, par tādu neparastu skatējumu, kā par trim dieva sejām. Tas nāk no slavenā filosofa Martina Bubera, kurš runā, ka Dievs vispirms ir pieredzams kā tāds dabiskums, kas sevi ietver visu, ko mēs apzīmējam kā dabu. Dievs ir sastopams arī kā personiskums, no kā veidojas viss cilvēciskais personiskums un attiecības. Un treškārt Dievs kā garīgums, kurā savu sākumu atrod viss, ko mēs saucam par garu. Dabiskums, personiskums un garīgums. Un tad, kad mēs runājam par Dievu un par viņa trim sejām, par šiem viņa trim aspektiem, mēs varam piepieši nonākt, ka mēs redzam, ka viņa personība, un tas, protams, saistās ar šo personiskumu, bet arī tas, ka mēs piedzīvojam Dievu kā kaut ko vispārēju, kaut ko nepersonālu, tas vairs netiek pretnostatīts, jo mēs te runājam par kaut ko vienu, kam ir dažādi aspekti. Un, manuprāt, tas ir vienmēr bijis tāds, zināms, karstais kartupels vai klupšanas akmens, kur vienmēr ir bijusi tā diskusija par to, ka kāds cilvēks saka, jā, es Dievu sastopu dabā, viņš ir tas lielais visu resošais pāri visam nākošais, un cits saka, jā, bet Dievs ir kaut kas ļoti, ļoti tuvs un ļoti saprotams, un viņš man apkamp un mīļo, un tad tas ir stāsts par to zivoni, pie kura pienāk šī akvija katrs no savas puses. Trīs sejas. Tā Dieva trešā seja ir tas lielais tas. Tā lielā nepersonālā visu dzīvo sistēmu evolucionārā kārtība, jeb kā saka Kens Vilbers, lielā esības līgzda. Dievs kā līgzda, kur atrodas visa esība, kas neko neizslēdz un visu sevi ietver. Patiesais, neaptveramais mūsu esības pamatu pamats, no kura rodas visas enerģijas, krāsas un struktūras. Un šī seja parādās tad, jā, kad mēs redzam visu, ko mēs redzam. Skaistumā, formulās, kustībās, objektivitātē. Jā, tas parādās tad, kad mēs skatāmies, piemēram, uz koku, vai uz mākslas darbu, vai klausamies mūziku. Tur mēs sastopamies ar šo vienu no Dieva sejām. Taču ar vienu ir par maz, lai patiesi mēs dotos pārvērtību ceļā. Patiesi ir vajadzīga šī Dieva otrā seja, kur mēs sastopam šo dievišķo tu, šo dzīvo, mūsu apkampjošo partneri, personisko Dievu, kas ienes manās attiecībās ar Dievu mīlestības skanējumu. Un šis partneris, šis dievišķais tu jau nav nekāds vecs vīrs ar baltu bārdu uz mākoņu malas. Tas ir pavisam kas cits. Un ja mums izdotos attīrīt savu dievu priekšstatu no dažādiem tradicionāliem mītiskiem tēliem, ja mums izdotos patiešām atklāt dievu kā, ja atklāt dievu Jēzu kā šo apkampjošo, draudzīgo, visus pie sevis aicinošo, tad varbūt mums arī izdotos kļūt par šī lielā tu lieciniekiem. Un mēs daudziem cilvēkiem varētu palīdzēt atvērt durvis uz šo tik ļoti svarīgo pieeju Dievam. Jo Dieva otrā seja, šī personiskā mīlestības pilnā seja, viņa pievēršas visiem. Izrādās otrs cilvēks, priekš manis ir tā privileģētā vieta, kur es sastopos ar Dievu. Garu Dievu šajā otrajā personā vai šajā otrajā sejā ir iespējams piedzīvot vienkārši tajā, ka tu mīli Dievu savā tuvākajā, ka tu zini, ka otrā cilvēkā ir šis gars, ir Dieva klātbūtne. Un tu viņam kalpo pavisam praktiski. Bez kādām prasībām un nodomiem vienkārši kā mīļam draugam. Jo tu zini, ka
kalpodams otram, darīdams kaut ko labu otram, tu kalpo Dievu. Tas ir tas pats, ko Jēzus sacīja šajā pēdējās tiesas līdzībā par abīm nožiem. Un visbeidzot ir šī Dieva pirmā sēja, kas ir pazīstama kā vecās derības Dieva vārds, kurš par sevi teica, es esmu, kas es esmu. Arī Jēzus bieži runā pirmajā personā un vienmēr sāk savas runas, sacīdams, es esmu. Taču tā problēma ir, ka tas, ko saka Jēzus, mūsuprāt vienmēr paliek tikai pie viņa. Un mums ir vienmēr ļoti grūti izprast, ka Jēzus sacītais ir kaut kas, ko arī mēs varam sacīt. Ka šie es esmu izteikumi nepieder tikai Jēzu. Viņš ir tā klātbūtne visos cilvēkos. Un tāpēc, jā, kādā veidā es esmu var kļūt patiešām par es esmu. Es un Tēvs, mēs esam viens, tā ir šī pieredze. Tā ir šī Dieva pirmā sejas pieredze, kurā mēs piedzīvojam, ka patiešām tāds, kas raugās uz Dievu, ir tā pati acis, kuri raugās, caur kuru Dievs raugās uz mani. Ir svarīgi šīs visas trīs Dieva sejas, kā Bugers teica, dabiskumu, personiskumu un garīgumu paturēt prātā. Arī tas ir viens skats uz to, kā ir Dieva trīsvienība. Un ir svarīgi, nevienai no šīm daļām nepieķerties vairāk kā citai, bet nevienu arī nenolikt mazāk vērtīgi kā citu. Jo trīsvienība tikai tad var būt veselīga, ja viņa ir savstarpēji vienlīdzīga, ja viņai tās visām trim daļām tiek dots vienu tā pati balss tikpat lielu kā citu. Tieši tas pats attiecās arī uz mums, kā uz trīsvienīgām personām un sastāvot no ķermeņa. Jūtām un garīgumu no ķermeņa, jūtām un prāti. Jā, kā visam katram no šiem trim dot vienlīdzīgu balsu mūsos. Tas ir ļoti grūti. Nu ko? Modelis, par kuru mēs esam runājuši šajās trijās nedēļās, ir viens rīks, kas palīdz mums labāk ieraudzīt augšu. Un, kad mēs runājam par tādu augšanas modeli, tad tā labā ziņa ir, ka pavisam droši mēs esam ceļā, kurā kaut kas mainīsies un attīstīsies tā. Un mēs saprotam, ka tādas lietas kā šaubas par ticību, apjukums vai nedrošība vai piepieši tāds sajūta, ka tā ticība zūt un kļūst ar vien mazāk, ka tās nav kādas slimības, bet gan varbūt daudz vairāk dzīvinošu simptomu, kas liecina par tavu pāriešanu no vienas pakāpes otru. Skaidrs, ka šī pāriešana ir viena, bet šīs pāriešanas noslēgumā tad, kad tu patiešām esi izgājis cauri kādiem eksāmeniem, tu esi pārgājis uz nākamo klasi, tur ir kāda jauna brīvība un jaunas iespējas. Skolā tas grūtākais vienmēr ir mācību kādu beigās. Jo tad nāk pār galvu eksāmeni un kontroldarbi, tad visi grib zināt, ko tu esi iemācījies. Un mēs būtu bezgalvu laimīgi, ja mēs varētu kaut kādā pāri tam visam tikt. Taču mums ir jāpiedzīvo noteikti satraukumi, noteikti nemieri, noteikti bailes. Un tā sajūta, kas notiks, ja mēs neizturēsim, ja mēs izkāzīsimies, kas tad būs? Bet mums tas ir jāpiedzīvo, jo tas ir vienīgais ceļš, vai mēs varētu pāriet un nokļūt pie kādā pilnīgi jaunām iespējām, pie kādas pilnīgi jaunas mācību grāmatas, kur nekad neesam redzējuši līdz šim. Jā, bet tiešām, cik tas ir neparasti, ka to, ko bieži cilvēki prielnosticē, kā atkrišana no ticības uz Dievu un Dievu, tas var izrādīties un bieži izrādās durvis uz
jaunām, dziļākām un nopietnākām attiecībām ar Dievu. Kas ved nevis pie tādām vaļīgākām saitēm ar Dievu, bet taisa otrādi pie jaunām, līdz šim nebijušām saitēm, saistībām, uzdevumiem. Jā, šo apziņas attīstības modeli mēs redzam, ka ticība nav kaut kāda viena reiz par visām reizēm izveidojusies pārliecību struktūra, kaut kas tāds, kas tagad ir dzelžājums un akmenīts cirsts, ka ticība vispār nav statiska, bet kad vienmēr dzīvo spējīgi dinamika izaugs. Tā dzīvo nevis no tā, ka beidzot un tā ir atradusi kādu apskaidrības kaudu, kurā tā var uzcelt savu būtību, bet tā dzīvo no augaļš jaunā pārmaiņā. Un tas ir tas, ko Jēzus saka Marka evaņģēlijā, kad viņš patiesībā vienā teikumā izsaka visu savu vēstu, kur viņš saka vienu autoru mazliet citādākā tūkojumā nekā mums pierasts. Dieva valstība ir sākusies. Mainiet savu prātu, pārvainieties, atjaunojiet savu apziņu, ticiet labajai vēstī. Tāpēc Jēzus vēsts kodos ir pārmaiņas. Tas, ko grib Jēzus sekot, tev vienmēr no jauna ir jāšķirās no par mīļu kļuvušajām un iesīkstējušajām labvēcībām. Tas, ko grib Jēzus sekot, tam būs jāpiedzīvo, ka atkal no jauna pārmainās ticība, ieskati, pārliecības. Un tas ir tas garīguma paradoks, ka tikai augot un mainoties, mēs paliekam uzticīgi sev un mūsu Dievam. Jo tas, kurš grib pieķerties savam pazīstamajam Dievu priekšstatam, tas Dievu pazaudēs. Jo Dievs ir ceļā, viņš iet mums pa priekšu. Jā, viņš ir kā mūsu pašu ķermenis, jo arī mūsu pašu ķermenis izdzīvo tāpēc, ka tas nepārtraukti apjaunot. Katrā sekundē nomirst miljoniem mūsu šūnas, kas aizvietojas ar jaunu. Mēs esam nepārtrauktās pārmaiņās un augšanā, un patiesībā tas, ka mēs ar sevi redzam statiskus objektus un paši sevi izjūtām kā kaut ko nenormālu statisku, tā patiesībā ir mūsu redzēšanas vaina. Mēs vienkārši tā redzam, bet te ir kaut kas vairāk. Un ja mēs to akceptējam, tad mēs spējam novērtēt, cik neiedomājām vērtīgi katra šī apziņas pakāpe. Katra klasa šajā skolā, katra klasa šajā ceļā. Nevienai klasē nevar pārvērt pāri, nevienai pakāpē nevar pārvērt pāri. Katrai piemīt kaut kas ļoti izšķiroši svarīgs, bez kā, ja tā nebūtu, tad lielā pilna būtu tukša. Atcerieties, smilškrās. Atnes šo cieņu pret ķermeni, šo viļību pret ķermenismu. Kad mēs stāvam, jā, arī kā mirušu ķermeni priekšā, var kaut tikai vēlnu priekšā, mēs stāvam ar viļību. Ne tikai tāpēc, ka tas cilvēks mums ir bijis svarīgs, bet tie ir ķermenis. Cieņi pret to, kas ir jāpagarma, kas ir jāsasilt. Kura var pieskarties, un pieskaroties mēs sajūtam, ka tas ir dzīves. Purpurs šī pakāpe dod milzīgu iegūtību tam, ka mums vispār ir ģimenes, ka ir vispār kaut kāda sabiedrība, ka ir šīs saites. Un mūsu sabiedrības, un mēs būtu daudz nabagāki, ja mums iztrūktu šīs sarkanās pakāpes drosmas un akvājai garu. Un viss aiziet, kā man teica mans opaks par pieskaru, ja nebūtu šīs zilās apziņas skaidrās kārtības, struktūras un likuma un uzticamās pastāvības. Savukārt, oranžās pakāpes racionalitāte, zinātniskais, beidnieka gars ļauj izprast pasauli un beidzāt beigu beigās mums pašiem sevi. Un zaļajā pakāpē tas, ko mēs esam sapratuši, tās pakāpes sirds siltumā mēs tagad spējam visu iekļaut vienā līdz šim nepazīstamā lokā, kur atrodas vieta visiem izturtaņiem un visiem outsideriem un visiem tiem, kas iepriekš nekas nebija.
Un dzeltenā pakāpa to visu saprotu un spēja beidzot visu cieņu. Un dzeltenā pakāpē, tas, kurš ir atnonācis, viņš spēja visām iepriekšējām pakāpēm, visiem cilvēkiem justies cienīgiem, tiesīgiem, ka katram ir vieta tajā lielajā veselumā. Un tad jau nāk pirkīs, kas apvārš un spakoština diktāli, ka atvēr visu zemi ar visām tās dzīvības formām, visu kosmosu. Un tad jau tīrglašumi, par kuriem mēs Masko varam sacīt, tas korāls. Un kurš aiz tā visa, un tajā visā, apzinoties šo ceļu un skolu, vingrinās kontemplatīvajās pieredzēs. Tas spēja visās pakāpēs pieredzēt Dievu, jo Dievs moņo tagad ne. Un mēs tiepeši saprotam, ka Dieva pieredze ir atkarīga nevis no tā, cik mēs esam veci vai nobrieduši vai izauguši, bet cik svarīgi ir, lai kur mēs būtu pieredzēt Dievu, mācīties pieredzēt Dievu. Jo viņš ir tas, kurš ir manāts un virkuji, un tad es pilstu par Dievu acu mirku. Atcerieties, ka Pāvils, kad viņš nonāca Atēnās kā savu lielā ceļojuma beigās, tur viņš uzdūrās vienam altārim, uz kuru bija rakstīts nepazīstamam Dievam. Un savā savanajā runā viņš mēģināja pilsētas vadošos filozofus iepazīstināt ar šo nepazīstamo Dievu, teikdams, ko jūs nepazīstat, ilūdzat, to es jums sūtīju. Tomēr varbūt altāris nepazīstamajām Dievām stāv tikai Atēnās. Tas patiesībā stāv visur. Visās vietās, visu cilvēku sirdīs un apziņā. Un tas mums saka, ka Dievs pēdējā konsekvencē ir nepazīstams. Un tomēr mēs arī varētu par viņu uzzinām, bet viņš ir nepazīstams. Viņš piedāvā mums ar vien jaunas iespējas viņu piedzīvot, un mēs zinām, ka viņš patiešām caurstrāvo visu mūsu dzīvi. Kā Kristus apkāpjums ir iekļauj ar visu savu mīlestību un ciešanā, ne tikai mūsu katru atsevišķi, bet visu mūsu vesību. Dievs patiešām ir kā līksti, kurā mēs visi atrodamies. Visa telpa, viss laiks un pārpa visam. Un tad pašās beigās šie pārdu vārdi, kur viņš saka, īstenībā, Dievs nav tālu nevienam no mums, jo mēs dzīvojam viņā. Ar visu savu dzīvi un būtību mēs esam ielausti viņā, un mums ir daļa pie viņa dievšķās būtības. Un ja šito varētu atcerēt, tad man šķiet, ka dzīve būtu daudz vieglāk un vienkāršāk.